Nu ko, tagad es aicināšu šeit uz skatuves cilvēku, ko es nekad neesmu redzējusi. Man pat nav nojausmas, kā izskatās šī dāma. Bet viņas stāsts man ļoti, ļoti interesē, jo viņa ir medicīnas darbiniece, arī veselības trenere nu jau. Un viņas tēma ir, kad tu saproti, ka nespēji sev palīdzēt. Medicīnas darbinieka atklāsums un ceļš uz dabisko dziedināšanu. Sarmīte Leitāne! Cilvēks pirmo reizi! Izskatās. Jautājums, kuras sieviete negrib labi izskatīties. Man likās, jā, man to vajag, tā bija mana meita, kas man to paziņoja, jā. Un es saku, jā, jā, tu tur painteresējies, es obligāti arī gribu noteikti. Man vienalga, kas tur ir, man vajag. Nu, viņa tagad tur sāk reģistrēties, viņa saka, nu, es tev linku aizsūtīju, tu pēc tam tur, kamēr viņš nav, viņa saka, tu jau pieredzējies, jā. Es tad daru ātri. Pēc tam viņa saka, jā, tu zini, es parībā dzirdēju, ka tur var veselību uzlabot. Un es domāju, ha, veselība laikam tā būtu tā pirmā, ja to, kurš grib būt skaists un slims, jā. Laikam tas ir iespējams slims. Tā, tad tagad es pastāstīšu, kāds man bija problēmas vispār. No 18 gadiem man sāka pieši sāpēt galvu. Diezgan regulāri, vienreiz mēnesī tas bija obligāti. Galvē sāptu nedēļa tas bija. Nu, 5-7 dienas tas bija arī, ja, tā arī regulāri. Ārsti neko nevarēja pateikt, kas par vainu, kāpēc, visu pārbauda, rengeni, visu, visu kārtībā, visu analīzes kā jaunai meitenei, nosības kodos, jā, okay. Tad viena pēkšņa felšera man paziņoja, ka, nu, tu zini, tev varbūt tās spiediens ir par augstu, jo man bija vienmēr 128, kā grāmatā. Un tā es sāku saprast, ka jā, tad, kad man ir 110 uz 70, es jūtos ideāli, jo zemāks, jo labāks, tiklīdz aiziet normā, tā man ir beigas. Baspaseinā drāpot. Zāles nepalīdz, tikai ļoti, ļoti stiprs, jā, nu tā kā narkomāna tad nodod, jā. Jā. Pēc tam ar laiku sākās, aha, pēc tam ar laiku jau sākās tā kā kāju sāpes, tādas nelielas ar smagumu sajūtu, ne sāpes, bet smagumu sajūtu. Bet tā kā tās bija arī manai mammai problēmas, un bija ļoti lielas fēnes mammai. Un tad es sapratu, ka tas ir man jau kā mantojumā. Nu, ok, tur vairs neko nevar izmainīt, jā, dimžēl. Tad pārvērcoties uz Vāciju, galvas sāpes sāka pastiprināties jau 2-3 reizes nedēļā, stipras. Riktīgi jau sēdēju uz ibuprofēnu, jau tur uz konkrēto 600-800, jau, nu, riktīgi, jā, pa divām, pa trim dažreiz tabletēm dienā. Tad pēkšņi izrādījās, man arī spiediens ir augsts, jau pats brīžēm aizgāja līdz 160-110. Jau man tik darbā prasa to paliksi, ja vai kā, jo tāpēc, ka es strādāju pa naktīm, mēs esam tikai divatā. Un tā kā es strādāju psihiatrijā, es nevaru otru cilvēku atstāt vienu, jo ir jābūt obligāti divatā. Es saku, ne, ne, okay, es jau turos, vai ne? Jā, ar kājām sākās jau tik tālu, kad man tās sāpes bija tik liels, ka es beigās savu priekšniekam pateicu, ka vai mēs sēžu slimības labs, vai mēs pārēju tikai uz naktīm. Jo pa dienu vienalga kādā maiņā es strādāju, man sāpēja kājas. Ja es pa nakti strādāju, kaut vai visas 10 stundas es esmu uz kājām, man kājas nezinu, kāpēc nesāp. Izskaidrojumu tam es nezinu. Ejot pie ārsta, tad 2010. Gadā braucot uz Vāciju, pirms Vācijas braucienu, es izgāju visus ārstus šeit pārbaudījos, un man pateica, nu jā, jums ir jātais vēna operācija. Es saku, ok, šeit tā kā pa dārgu priekš manis vēl par Latvijas tām naudām bija. Es teicu, ka es braukšu Vāciju, tad tur es padomāšu Vācijā. Man sākumā pateica, nē, jums tikko nevajag. Nu, ja sāp, tad nākat vēlreiz. Tie, kas domā, ka Vācijā tur ir ļoti
ļoti jauki, ļoti labi, tas ir viss tāds mīts, jā. Praksanāk tā, es aizēju pie ārsta un saku, man ir tas un tas, un tad bezmazējiet un nepateikšu, ka, ko man tagad darīt. Varbūt tās mēs izdarīsim tā, ā, nu jā, tad izrakstu, ja tur tās pārbaudes varbūt arī, jā, vecu, ka tev pašam ir jābūt ārstam, tā kā. Es pat domāju, labi, ka es esmu medijas, es maz zinu, uz kuru pusi bīdīties, vai ne? Savādāk, es nezinu, kā tu tie pārējie dzīvo, tu tikai strādā praktiski, nezinu kā. Jā, tad iestājoties, ieregistrējoties Koro klubā, es pat vēl nepaspēju nevienam neko pateikt, kādas man ir problēmas. Man pateica, ka meita manējā tātad sanitē jau nopirka to Detox Plus, es arī nopirku Detox Plus, pēc tam tikai man Diāna saka, nu, varbūt, ka tev tur kaut ko citu vajag, tu sākumā pasties, kas tev par problēmām, jā? Nu jā, un tā mēs sākām, man likās, ka es vēl tā kā, es atceros, ka es pirmo glāzu ūdeni, kad es dzēru, ka man kaut ko liesa tur sāka teikt, ka viņa ir saņēmusi, laikam kaut ko, es tā nobrīnījos, kaut kas tur notikās. Tātad kaut kur trešajā dienā man tātad sanīt atvēna un saka, nu kā? Es saku, un tu zini, laikam es neko vēl pagaidām nejūtu, bet mēs atvainot trešā dienu tikai, vai ne? Viņi saka, un kā tev kājas? Es saku, kājas tais nejūtu, nu ne jau tā, ka nejūtu, ja, bet nu manis tiešām nav smagas, manis nesāp un vispār tiešām es viņas nejūtu. Es tā kā jau meiteni jūtos, ja? Jā, un tad sanās, ka arī tajā pašā dienā es tieši iegāju dušā, un jā, man bija arī, ka mati jau krīt ārā, jau, nezinu, tas jau arī kādu labu laiku bija, un matu arī man nekādu vairs nav ko savākt, un var sakot, man bija šoks riktīgais, jo es pirms tam, es visādus vitamīnus, visu kaut kur pirku, visu kaut kur lasīju, ko tik es nedarīju, pirmo nedēļu ok, un pēc tam aiziet atkal viss vecajās sliedēs, jā, tāds rezultāts kā šeit. Mati tātad man šeit jau ir kuplāki, tur vēl palikuši tie maziņie, tie plānie, jā, bet, nu, tātad man jau divas čolkas jau bija, jā, man viena vecā un maziņie apakšēja otri, jā, vakar sanita bišķiņ pielaboja. Tā kā, jā, tā kā spiediens, atkārtunēt neesmu mērījusi, bet 160 nav, galva man pēdējo reizi sāpēja 28. aprīlī. Arī agrāk bija tā, kad es dzeru kafiju ļoti daudz, dzeru pusotras litras, divi litri dienā, nu tas bija vienkārši, man nebija ko darīt, jā. Jā, ūdeni es dzeru, nu, ja galīgi nebija ko dzert un kafijas, ka ceļam nebija, jā, tad man nācās ūdeni dzert arī. Nu, darbā, jā, kad es strādāju, tad cerēju, jā, tur tā sanāk, ka tas ūdeni tā vairāk, bet man jau es, ka nācu darbā, teica, Sarmīt, tu jau kafijas krūži ir uzvārīta. Jo es pārši atnācu, saku, kā man kafijas nav, es saku, es strādāju tagad, jā. Tas bija, un tad vēl pa paradumam, vēl tagad šāds kāds kolēģis nezinot uzvāru man kafijas krūzi, saku, es pasaku, jā, paldies, un tā kafijas krūzi rītam tā arī nostāv, un es viņu izlēju, jo kafijas vairs nedzeru. Nē, nevar teikt tā, ka es nedzeru, protams, kad es aizēju ciemos, ir tā kā tagad uz Latviju atbrauc, kā tas attiek, ka, protams, ka to kafijas krūzi iedzeru. Bet man nav tā, ka man pēc tam, kā saka, lomkas sākās, ja, jo man bija diezgan grūti no tās kafijas tik vaļā. Es kaut kur trīs dienas riktīgi mocījos galvas sāpēs, un tas nebija tik viegli. Bet es zināju, ka pēc tas ir, un kāpēc tas tā. Bet toties, esot Koro klubā, es sapratu, kāpēc man sāpēja galva visu laiku. Es sapratu, ka tā man bija akna. Jo es tieši 18 gados saslimu ar hepatītu. Ārsti neviens neko nezināja, neviens neko. Līdz šim es cik gāju analīzes nodevu, nu kā jaunai meitenei. Nu, tā es arī dzīvoju kā jauna meitene ar savām visām problēmām. Un galvenais tas, ka man bija visu laiku mērķis nodzīvot ar visām savām problēmām līdz 100 gadiem. Tā kā es tagad domāju, 120 kā bišķi prīs. Tāpēc mums stāsim. Bet es gribēju ekstrā iespraust vēl vienu rezultātu, ne manu, bet mana dēla. Man ir 16 gadi dēlam, 2020. Gadā viņš izslimoja ar Covid. Slimoja divus gadus. Nu, kā lai pasaka, viņš ir vesels, bet guļ. 36 stundas guļ bez pārstājas vienkārši neceļās, nemostās. Pat nereaģēja, ka tu ienāci kaut ko prasīt, tad viņš vienkārši nedzirdē, viņš vienkārši guļ. Ārsti saka, nu, kas būs, tas būs gaidam, jā. Nu, es viņu sāku vaktēju, sāku to, šito, viņš aug augumā kilogramu 40 stāv.
Viņš ir garāks par mani, 1,40 kg stāv. Tad mums aizsūtīja uz rehabilitāciju. Tur šī nedēļa paturēja, viņš pa kilogramu nokritās, es vienkārši aizbraucu viņu savāc mājās, pateicīju, iet jūs visi ar visām savām rehabilitācijām, es labāk pie sevis. Un tātad 2. jūnijā es viņu savācu mājās, un es viņu sāku, nu, viņš arī tāds, tas man negaršo, to es negribu, ja? Bet es tā, šodien tu to, aha, nedēļa tev apnika, tad nākošo, tad vēl paku. Vēl nebija pagājuši pa 2 mēneši, var teikt, kaut kur nedēļa atpakaļ mēs svērāmies tātad, nu, praksis mēnesis un kaut kur 3 nedēļas, varbūt pie šī mazāk ir pagājuši, viņam ir klāt 3,6 kg. Guļ tikai pa naktīm tagad, pa dienu ir augšā un jau smaidīgs, lustīgs, kā sacīt, jāsaka, pavisam citu pērnus tagad. Tātad, tātad, tātad.